Logo que não há iPhones. Né? Não é? Não há iPhones nem que eu me dê. Por causa da minha também. Os dois que sentei. Eu nem esqueci de bateria, era. Está com nós e céu. Não é nem teclado, é? Não, pá, já não sei hidratos. Mano, trouxe tudo ou mais coisas? Não, drofen. Se tu ainda bus no tal, se não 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 bus no tal, se Блядь, я издался, я смотрел, мать, там что-то охуенно, а? Да. Бля. Я думаю, по три секрета, это где работа интернета. Да, уже не дарит, там я слыдил. Папа дуанит. Блядь, вот ты, вот это завтра мне нахуй, ты Предай, еду раз, блядь, три. Блядь. Еду раз, приеду. Телефон сразу мне взял. Блять, тут мы не заебал. Бля. 3-4 года, что-то там, хуйня, не зарбаю. Где ты пестишь? Надо, надо, скажи вот. А, окей. Вистина? Ну, иду, заебаться. Блять, это же, просто, ну, смак, байги. Извините, что это Viņa vajag nolikt tā, lai viņš pret zemi, tā, zemi filmē, ne? Viņš tur visi nofilmēs. Tā, tā nāk, viņš jau, ko? Viņš nav šitā, Tā. Nu, viņš jau nebūs tad vienā zolīdā. Arī kaut kur bišķiņ uztīt skoču. Uztīsim arī skoču, nemīļ. Viss būs ahujena. Nu, šito. Ko? Pagāru bišķi. Ne? Tī, telefons izslēdzās, vai? Jau pārmīzis jēgu bija. O, nē, es neesmu nezinu ogu. Tā. Šī visā tā. Блядь, телефон грязь. Блядь, телефон грязь. Ой, дай пога. Старт пога. Писамка устаешь, я говорю, и узбил, да, тело, блядь. Advocation poga. Linda bija. Advocation poga pirms starta, bļā. Advocation. Vai tieši mēs jautājās atbloķēt telefonu? Starta advocation. A kā, mēs ieliksim iekšā un tad slēgsi? Nē, nu. Jā. Vai tu jau ieslēgsi un tad būs? Gal nē. Es varu filmēt, kā tevi uz ugunskuru. Nu, pagaidi, tā kā nav visu vēl izdarīs. Jā. Paga vēl vienu drāti un tad šito skoču. Un tad un to laikam to zilo skoču. Jā, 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 ik uz žena rugal. Video kamera. Atā. Bļa. Gāzi nav raķēt kaut šitais, te? Balons? Bez gāzes iet, tagad neuzsprākt. Vai arī uzsprākt, bet ne tā. Telefons. Nekā telefons uzsprāks. No karstumā. Bet simkartā jau paliks, ka ieraks. Atmiņas kartā. Ā, nē. Viņiem jābeidz ierakstīt. Tev ir atmiņas kartā? Jā. Ā, nu zēj, dīvs, mēs viņu varam izrādāt. Jā, viņš stūbi. Nebūs runāt pāris dienas. Nebūs ar ko runāt. Ko, nu? Vai? Filmēsim. Filmēsim.
pilnēs un lidojas. Nu, večiņi tikai jūs neizdomājat. Nu, baļļē, nu pasmā. Es saku, ka mazs nezinu, kā būs. Kārtīgs lādiņš ejam. Davai, Dāgana, še. Vēja virziena. Priedas! Man tam iekšā, ne? Rekārtums jau. Tikai viss sāks telefons, ne? Nē. Nu, tu jau ieliks, viņš jau bloķēs tur. Viņš jau jā. Jūs varēsi? Jā. Jē. Sāks kus griezt pagājās. Jā, bišķi pagājās. Pašu līdzi. Jobani, rot. О, блядь, здесь пекут склад, Андрей. Ну, блядь, капла бьёт, блядь, сюда. Позже, тут стас изюка. О, блядь. Курич палака. И слайдзас. Я? Jā. Ko tu dēļ? Hujova. Hujova? Kas izjūta? Izslēdās telefonu. No pisiena? Jā. Jā? Vēdzēs, ka tu būs sanāt. Kas tāds bija? Jā. Jā, tad pohuj. Jā. Jā. Šo nogļučījis ir. Bļāk tāds pīkās vēdēlāk, ka nogļučījis. Mēs nevaru, nepiemērot telefonos. Pēc tas balans paliek tagad. Laižam? Es domāju, savādāk sistēma. Laik par to gājuši tā. Zinu, laikam, kad izklaidu sārā, tad jau viņš laikam zaudēt svoju to failu. Kā izdarīt? Viņam jāuzskirš, kā nomortizēt pisienu. Nu jā. Pisienu tev labs, bet viņš ko zolots ir visam. Vien, tu tik stulbi! Un tik paši idejā. Pēc, bet viņi kā kāds apčēvās. Čogas. Jā, bija jauti. Tā apakšā atkal izārdīja labi. Mhm. It kā tas pisiens nebija tik jau, nu, skaļš. Bet jau audio bija tieši tā pati kā vienmēr. Jā.